Atbalstot jauniešu nodarbinātību un veicinot karjeras attīstību Rēzeknes pašvaldībā, Rēzeknes pilsētas pašvaldības iestāde Austrumaltijas radošo pakalpojumu centrs jauniešus aicināja šo pavasari pieteikties vasaras darbam. Un arī savukārt uzņēmēji, iestādes, organizācijas tika aicinātas piedāvāt savas vakances jauniešiem. Rezultātā šogad mums strādā pilsētā 44 jaunieši. Un mums ir 21 darba devējs, kuri ir piedāvājuši savas darba vakances. Priecē tas, ka Rēzeknes pašvaldībā jaunieši saredz savas karjeras attīstības iespējas, ka viņi ir arī motivēti meklēt savu karjeru šeit Rēzeknē. Nu, šis projekts mums šita ļoti saistoši, jo jaunieši mums ir daudz pilsētā un arī gribam dot iespēju pamēģināt strādāt mūsu jaunajā ēkā, kas, manuprāt, ir interesanta ne tikai arhitektūras ziņā un satura ziņā, bet arī darba saturā. Ja? Līdz ar to, tā kā mums pašiem arī darbiniekiem aug bērni jaunieši, kuri nākotnē arī vēlētos strādāt, mēs gribam sniegt mūsu pilsētas jauniešiem iespēju gūt darba pieredzi, darba praksi, lai viņi saprot, ko nozīmē darbs, ko nozīmē nopelnīt naudu. Jā, uz doto brīdī tātad kopsumā projektā mums ir atbalstītas divas vakances. Tas ir producenta asistents un tehniskais asistents. Uz šīm vakancēm mums pieteicās 5 jaunietes, meitenes. Un, lai nevienu neaizvainotu, mēs sadalījām šīs divas vakances uz visām 5 meitenēm, lai visām būtu iespēja piedalīties šai projektā. Attiecīgi šobrīd uz 10 dienas strādā mums divas meitenes, divas Annas, Anna Velikāne un Anna Pentjugova. Tā bija neparasti iespēja un kaut kas jauns. Tieši iegūt jaunu pieredzi nākotnē. Izmēģināt savas spējas. Jā, savas spējas. Interesanti arī, kur konkursa kārtībā, kurā amatā varētu tikt, kādu jaunu pieredzi gūt, kādā darbā paskrādāt. Interesanti lieta. Mūsu darba pienākumi palīdzēt ikdienas darbos, palīdzēt gan pasākumu organizēšanā. Tas, ko mums, kas teikt, mums ir nevien viens konkrēts bazes, bet mums ir vairāk, un mēs esam kā labās fēņas, kas palīdz. Kā jau visu laiku tiek minēta, tā ir pieredze, kā arī tas ir spēku pārbauda savā, kā teikt, lauciņā, vai tu to vari, vai tu to nevari, un vai tu vēlies ar to saistīt nākotni. Piemēram, man kultūra, es tiku šeit, es biju ļoti laimīgi, jo man kultūra, tas man ir vairāk kā sirds lieta, nevis kā tas, ko es tieši vēlos saistīt nākotni, bet tā ir sirds lieta, kas man arī ļoti patīk, tāpēc katrs darbs ir labs tikai un darāms. Tā ir iespēja jauniešiem gūt darba pieredzi, jo, kā jau zināms, iestāties darbā ir ļoti grūti, jo visur darba devējs prasa pieredzi. Tā ir lieliska iespēja, kur jaunieši var būt tādu pieredzi. Mūsu skolā jau otro gadu darbojas nometnē, un mūsu nometnē sagatavošanas darbu piedalās ne tikai pieaugušie cilvēki pedagogi, bet arī mūsu pašvaldības dalībnieki. Un tāpēc, lai dotu viņam iespēju, kas saka, apmaksāt viņu darbu, mēs arī piedāvājam viņiem iesaistīsies šajā projektā. Mēs esam pazīstami ar Dānu jau tik ilgi, nu, cik viņa tur bija 7 gadi, kad viņa sastapās ar mani pirmo reizi. Nu, viņa tāda mierīga meitene, diezgan paklausīga, darbspējīga, nu, izpilda visu, nu, kas ir vajadzīgs. Protams, tā ir viņas pirma pieredze, kad viņa nu, oficiāli stājās darbā, un viņa vēl neizināja nu, visus tās nianses, kas viņa būs jāpilda, visi pienākumi, un, protams, atbildības jau līmenis ir nu, pavisam cits. Nu, un šodien mums ir pirmā diena, tāpēc es nezinu, kā viņa strādās jau oficiāli. Es, nu, es ceru tāpat kā neoficiāli, brīvprātīgi. Man gribētos pavadīt šo laiku liederīgi, iegūt kādas iemaņas priekš sevis, un varbūt izvēlēties savu nākošo darbu. Pienākumi palīdzēt audzinātājiem, pieskatīt bērnus, izklaidēt. Kad man ir tāds šans, es visu laiku pieskatu bērnus un man tas patīk. Un jau šogad mēs viņai piedāvājam tikai pedagoga palīga pienākumu pildīšanu, tad nākamkārt mēs tā domājam, ka viņai viss izdosies, mēs viņai piedāvāsim jau pedagoga, tā kā amatu jau. Jau lielākiem bērnu vidusskolniekiem iespējam nu, izbaudīt to darbu jau par samaksu, un lai viņi arī saprastu, nu, cik tas ir nopietni strādāt,
jau oficiāli, pildot visus pienākumus un visas iekšējās kārtības. Mēs šajā projektā iesaistījāmies tāpēc, ka pirmkārt, protams, gribējās atbalstīt Zemuļa iniciatīvu un piedāvāt arī jauniešiem patiešām rast šo iespēju saturīgi un vērtīgi pavadīt laiku un arī nu, varbūt gribējās iepazīstināt jauniešu sadarbu bibliotekā kā tādu, lai varbūt laustu stereotipus par to, kas ir bibliotekāra darbs. Par Elgaru. Elgars strādāja pie manis, strādāja ar Alises databāzi, tā ir mūsu bibliotekas databāze, un viņš ievadīja informāciju. Proti tā informācija galvenokārt saistīta ar novatpētniecību. Otrs tātad virziens, kurā viņš strādāja, tas bija gatavošanās mūsu zibakcijai ar nosaukumu Rieziknes kaita no Zemuļa Dagoram. Un viņa uzdevums bija izveidot dizainu lociņiem, kā arī viņš veidoja dizainu zibakcijas kartēm. Piebildīšu to, ka šis darbs varbūt arī šķiet ļoti vienkāršs, bet tas ir diezgan sarežģīts un darbietilpīgs, kas prasa arī lielu laiku. Un runājot par datu ievadīšanu notpētniecības katalogā, tad Elgara nopelns ir tāds, ka viņš ievadīja pie 900 ierakstus katalogā. Jā, tas ir 6 nedēļu laikā. Es šajā projektā iesaistījos, jo gribēju atklāt kaut ko jaunu sev, pierādīt sevi, ka esmu darba spējīgs. Galvenie mērķi bija tādi. Mani galvenie pienākumi bija datu ievada datubāzē, tad saistībā ar zibakciju dažādu kartiņu veikšanu noformēšana. Darba apstākļi viss apmierināja, gan cik ilgi jāstrādā tas stundu laiks. Viss, ko man vajadzēja, viss tika piedāvāts, iespējas arī bija sevi pierādīt visus. Mums šajā projektā īstenībā strādājam trīs jaunieši. Gan centrālajā bibliotekā Elgars, bērnu bibliotekā vēl bija darbiniece, un arī otrajā bibliotekā Ziemļu rajonā. Un ar visiem mēs esam ļoti apmierināti, un arī šķiet, ka arī jaunieši ir apmierināti. Bet no tāda organizatoriskā viedokļa, ja, es teiksim, man bija žēl, ka jauniešiem un arī viņu vecākiem, ja bija vajadzīgas kaut kādas liekas tādas darbības saistībā ar lūkšiem nodokļu maksājumiem. Šis darba līgums bija jāslēdz gluži kā ar pieaugušiem darbiniekiem, līdz ar to vecākiem šo mazo laika periodu bija jābrauc un jānoņem bērni no šīs atvieglojuma uzskaitas, ja, kaut gan varbūt tas, ko viņi nopelnīja, īstenībā nebija nemaz tik daudz, bet tai pašā laikā vecāki zaudēja šos atvieglojumus tā kā prakādājumā. Jaunieši strādāja moderno tehnoloģiju darbnīcā, kur viņi vācījās apieties ar iekārtām pakalpotās un apieties ar cilvēkiem un pieņemt pakalpojumus. Nu, es domāju, ka jauniešiem būtu interesanti iepazīt darbu nu, ar šādām te interesantām iekārtām, kādas atrodas mūsu darbnīcā. Piemēram, skolnieks var iemācīties strādāt ar lāzera gravēšanas iekārtu. Manuprāt, tas ir ļoti interesanti. Vasarā ir ļoti ilgs periods, un tā kā laiks kaut kā jāizpildās, vēlējos laiku aizpildīt un arī iegūt labu pieredzi, tāpēc izvēlēs strādāt. Pirmkārt, viņš palīdz man darbos, tātad tas ir ne tikai strādāt ar iekārtām, bet arī uzkopt telpas, kas pats par sevi ir saprotams, jo pēc katra darba rodas liels daudzums putekļu, dažādu materiālu atgriezumu, kas ir jāmanāc. Nu, tātad jāievēro visa darba drošības tehnika, tātad viss, kas ir saistīts ar šim tā iekārtām. Jaunietis izrāda interesi par šo te darbu, tātad nekādu problēmu. Divi no jauniešiem strādāja kā grāmatveža un lietveža palīgi, kur viņi mācījās kārtot dažādus dokumentus grāmatvedības un lietvedības. Un divi no jauniešiem strādāja arī kā nometnes vadītāja palīgi un palīdzēja nometnes vadītāju organizēt dažādus pasākumus un nodarbības bērniem, kas nāca uz nometni. Un viena no jaunietēm strādāja arī brīvā laika investīvu telpā. Viņas uzdevums arī bija organizēt dažādas aktivitātes bērniem vasaras periodā un piedāvāt dažādas jaunas idejas, kā viņi var pavadīt savu brīvo laiku. Nu, manuprāt, tā ir ļoti laba iespēja izpausties un iegūt arī kaut kādas pieredzi uz nākotnes darbu. Vēl arī, protams, gribētos iepazīties ar jauniem radošiem cilvēkiem un parādīt sevi arī darba devējiem. Noteikti, lai būtu jauna pieredze arī darbā
ar bērniem, jauniešiem, dalīties ar viņiem to, ko tu esi jau ieguvis, un iegūt kaut ko jaunu. Pirmās trīs nedēļas vadījām bērnu nometni. Tagad mēs esam palīgi darbā ar bērniem šajā istabā, tādā spēļu istabā. Bet kopsumā ir arī daudz kas cits jādara, daudz arī citu pienākumu. Un visam klāt mums ir arī gida pienākumi, kuros ietilpst izvadāt ekskursijas par šo iestādi zējumus. Jo tas arī ir gīts jautājums, jo īstenībā it kā viss ir ok, bet varbūt būtu jāmaina, varbūt tas darba grafiks, varbūt būtu jāmaina tas bērnu skaits nometnē, es domāju, jo tiešām 40 bērni tas bija ļoti daudz un diezgan grūti bija ar viņiem tikt galā. Un es domāju, ka tomēr kaut kas jātaisa vairāk tāds darbību uz vairākiem cilvēkiem konkrētā. Lielākai daļai no jauniešu šī bija pirmā darba pieredze. Un es varu teikt, ka viņi ļoti atbildīgi izturējās pret darba pienākumiem. Un visi no jauniešiem atzina, ka tiešām ir ieguvuši pieredzi, kas viņiem tālāk palīdzēs meklējot darba tirgu. Nu, mums tika piedāvāta iespēja no Austrumlaties vadošo pakalpojumu centra. Un mēs uzreiz piekritām, jo tā bija iespēja dot jaunietim pilnveidot savas profesionālās prasmes, iemaņas, kā arī saprast, vai izvēlētā joma tiešām būs noderīga nākotnē, un kā arī pavadīt brīvo laiku vasaras periodā. Mēs esam apmierināti jau no pašas pirmās darba dienas, jo mēs redzam, kā arī mūsu darba sloks tiek samazināts, jo mums ir palīgs, kas palīdz mums projekta vadīt asistenta pienākumus. Kā arī jaunietis ir apliecinājis, ka ļoti talentīgi un prasmīgi strādnieku. Nu, es vēlējos lietvarību pavadīt savu vasaras dzīvnieku, nu, vienmēr tā. Un kā arī gūtu kaut kādu jaunu pieredzi, nu, izprast, ko es vēlos darīt nākotnē. Nu, manos darba pienākumos ietilpst birojā dokumentācijas kārtošana pēc lietu nomenklatūras. Šādi ir, un tādi. Kaut ko palīdzēt, sakārtīt dokumentus. Pašvaldība, manuprāt, vēl turpina pilnveidoties, tā kā, un, manuprāt, vēl nākotnē to iespēju būs vēl daudz vairāk, tāpēc. Un pašlaik iespējas, protams, ir, bet nākotnē tā būs vēl daudz vairāk. Es domāju, ka vairāk būtu jāiesakās darba devējiem, jo, nu, īstenībā, nu, darba devēji ir tie, kas palīdz jauniešiem pieredzi, un tā kā, ja viņu būtu vairāk, tad arī vairāk jauniešiem būtu iespēja būt šo pieredzi. Ja būs iespēja, protams, ka mēs, es domāju, piedalīsimies noteikti, un būtu arī ļoti jauki piedāvāt arī vairāk vakances, tas būtu mūsu iespējās, tādēļ, ka tiešām tā ir ļoti laba iespēja gan darba devējiem iepazīt to iespējams nākamo darba ņēmēju, ļaut izpausties skolēniem, tīpaši, ja skolēns ir spējīgs, tas ir nepieciešams gan viņa profesionāla attīstība, gan arī darba devējs no tā tikai vienīgi iegūst. Šovasara jaunatnes iniciatīvu centrs draugu centrs nodarbina divus jauniešus vasaras jaunatnes programmas ietveros. Un tagad pie mums strādā viens puses un augusta mēnesi strādā meitenīte. Viņa strādā pa divām nedēļām. Galvenie pienākumi ir palīdzēt mums organizēt pasākumus, kā arī projektu rakstīšana un sekot, lai draugu centra būtu kārtība, informēt jauniešus par veselīgu dzīvesveidu, par aktivitātiem, kas notiek gan draugu centra, gan JACI, gan Austrumlatvijas radošo pakalpojumu centra, gan pilsēta. Tā ir lieliska iespēja gan jauniešiem, gan mums, jo vasaras laikā ir īpaši mums vajag ļoti, ļoti daudz cilvēku brīvprātīgu, un mēs esam priecīgi, ka tieši šovasar mums ir tāda iespēja. Un ja nākotnē būs arī tādas iespējas, mēs noteikti to izmantosim. Mums notika dažādas aktivitātes, mēs gājām gan pārgājienā, gan notika ārā aktivitātes, gan informatīvais pasākums par nodarbinātību, kad jaunieši zīmē, kā viņi redz sevi nākotne, un Jānis mums ļoti palīdzēja, un tagad viņš raksta atskaiti, ko publicēja savīze, un mēs ceram, ka visi uzzinās par viņa pienākumiem. Mani darba pienākumi ir veikt visādākus pasākumus, organizēt jauniešus, tur konkursus,
zīmēšanas konkursus, pēc tam mēs esam pārgājienos bijuši. Un turnīri visādāji bijuši, gan biliārde un kulinārijas konkursi ir bijuši. Man šķiet, ka šajā projektā viss ir diezgan labi. Tāpēc man šķiet, ka nevajadzētu nekādus uzlabojumus. Es iesaistījuši šajā projektā, jo jauniešu darbinieka darbs ir ļoti laba perspektīva. Nākotnes attīstības vecumā jaunieši nezin, kur strādā. Un šis projekts ļoti labi realizē viņu sapņus. Nopelnīt naudu un pamēģināt sevi daudzās jomās. Gribētu atzīmēt, ka no 1. septembra JACI no projekta Youth Partners atbrauks 4 brīvprātīgie no dažādām valstīm. Piemēram, no Spānijas, Grūzijas, Slovākijas un Bulgārijas. Es piedāvāju JACI administrācijai novadīt izzinošas Viktorīnas, jo daži bērni nezin par šīm valstīm, gandrīz neko. Šo atvērtais centrs JACIS ir vienmēr atverts jaunam idejam un projektiem. Tāpēc arī mēs nolēmām piedalīties šajā jauniešu nodarbinātības programmā vasaras laikā, ja, un nodarbināt dažus jauniešus. Jo mēs uzskatām, ka ir ļoti svarīgi veicināt jauniešu aktīvu dalību savas karjeras izaugsmē un veidošanā. Kā arī nodrošināt jauniešiem brīvo laika pavadīšanas iespējas. Tā, JACI tika nodarbināti pavisam divi jaunieši, Marina Smirnova un Aleksandrs Glužņovs. Marina absolvēja Rēzeknes 2. Vidusskolu, bet Aleksandrs pabeidza 9. Klasi. Viņi strādāja šeit JACI par izglītības metodika asistentu. Viņi palīdzēja ikdienas darbā, organizēja visdažādākus pasākumus priekš bērniem un jauniešiem. Piemēram, organizēja ārā aktivitātes, mācīja, kā pareizi spēlēt galda spēles, organizēja izzinošas viktorīnas, novadīja kulinārijas nodarbības, kā arī radošas aktivitātes, radošas darbnīcas. Gribētu atzīmēt, ka šie jaunieši jau daudzus gadus strādāja JACI par brīvprātīgiem, ienesot jaunas idejas un brīvprātīgi palīdzot JACI darbiniekiem organizēt visdažādākus pasākumus, un viņi aktīvi piedalījās arī dažādākos JACI rīkotājus projektus un pasākumus. Tāpēc mēs labprāt atbalstam šo projektu, un mēs ceram, ka nākamgad šis projekts turpināsies, un jaunieši atnāks mūsu centrā un gribēs šeit strādāt. Lai uzzināt, kā strādā farmacevti, ko viņi patīk darīt un vispār uzzināt, kā strādā aptiekas slāna darbinieki. Es reklamēju akcijas preces, tīrju plauktus, palīdzēju farmacevtiem, ja viņam vajā kaut kur aiziet vai tur kaut ko paņemt. Vēl es palīdzēja ne tikai farmacevte, bet arī taisīt preces, cenus, market, jā. Noliktavā. Jā, noliktavā arī tur kaut ko plauktos. Es arī piedalījos tāpēc, ka gribu paskatīt, kā strādāt. Vai grūti ir, vai ne. Vai interesanti. Jā, vai interesanti, jā. Kā strādāt ar cilvēkiem vispār. Daudzi bērni pusaudži grib piedalīties darba, viņam vajag kaut ko izdomāt, un es domāju, ka vajag drusti vairāk vietas, kur var pusaudžis strādāt. Pirmām kārtām jau, lai jauniešiem sniegtu jau priekšstatu pirms reāla darba, lai viņi zinātu jau, kā tas ir strādāt uzņēmumā, laikam pirmām kārtām. Principā viņa dara visu to, ko dara meitenes, apkalpo klientus. Man vajag palīdzēt citiem darbiniekiem ar cilvēku pakalpojumu. Man vajag būt atvērtai pret cilvēkiem, nezinu, pārdot garšīgas lietas. Man liekas, ka visāda darbas pieredze būtu man labākā nākamajai dzīves karjerai, jo tas ir labi, ka es sāku jau 18, kad man ir jau 18 gadi, jo man liekas,
nu, ja ātrāk tā būs labi. Nu, ja ātrāk es sākšu darboties ar cilvēkiem, tā būs labi. Laikam varētu dot pašiem jauniešiem jau iespēju pirms viņi ir atnākuši pie mums jau kādu laiku iepriekš iepazīties ar uzņēmumu, lai viņi atnāk, apskatās jau, lai viņi nāk uz uzņēmumu, uz to, kuru viņi grib nāk. Nu, честно говоря, мы испытываем постоянно недостаток кадров, качественных кадров, рабочей силы, поэтому мы заинтересованы уже на этапе школы отбирать кандидатов, смотреть на их работу, что они могут, что они могут, и после их работы делать какие-то выводы и надеяться на то, что им понравится у нас работать. Это раз. То, что их устроит условия, в которых они работают. Ну и надеяться на то, что они действительно после получения высшего образования или во время получения высшего образования придут к нам на работу. Domā, gribējās iegūt jaunas zināšanas, mācību, nu, darba praksi, un gribējās praksi iegūt. Līdzīgi kā viņam arī gribējās izmēģināt kaut ko jaunu, to, ko es iepriekš nebiju darījusi, un tāpēc es izlēmu pamēģināt. Mani darba pienākumi ietver logo dizainu, dažādu tēlu dizainu, tas ir multfilma vai kaut ko tādu, un vēl dažādu dizaina veidošana. Man ir ar projektu saistīta aprakstu izveide. Nu, tas ir man personiskais cenā, ja strādā pie savu projektu. Tā kā šajā firmā es atbildu par dizainu, un Lāsmai tā bija pirmā saskaršanās ar dizainu, tad Lāsmas pienākumos bija studēt dizaina pamatu. Nu, no sākuma tas gāja tā grūtāk, taču šobrīd jau, secinot pēc vakardienas rezultātiem, progress jau ir ļoti manāms. Rezultāti kļuva tiešām labāki jau. Latvijas neredzīgo biedrības Rēzeknes teritoriālā organizācija, kad uzzināja par Rēzeknes domes izsludināto projektu atbalstu jauniešu vasaras nodarbinātībai, ar prieku piedalījās šai projektā, jo radās interesenti no mūsu neredzīgo cilvēku ģimenēm, viņu bērni un radi, kas nākotnē gribētu apgūt sociālā rehabilitētāja profesiju. Un tāpēc mūsu organizācija ar prieku uzņēma darbā tādu jaunieti. Tas bija Dmitrijs Nesterovs, kas nostrādāja 30 dienas, ieguva daudzas zināšanas priekš savas nākotnes profesijas. Man ļoti patika šis projekts, un vienkārši es gribēju palīdzēt cilvēkiem. Jo mana tante strādā sociālā rehabilitētāja darbā, un man ļoti patīk viņas darbs. Un es arī pamēģināju uzstāties šajā darbā, un šeit man pieņēma. Un tā es atstrādāju 30 dienas. Es iemācījos daudz ko jaunu, iepazinos ar daudziem interesantiem cilvēkiem, un domāju, ka šitā pieredze palīdzēs man nākamajās dienās. Es daudz ko darīju, piemēram. Strādāju ar neredzīgajiem cilvēkiem ar datoru, palīdzēju ar šito topazu strādāt. Vēl palīdzēju sporta trenižeros, kad vajadzēja kaut ko darcā palīdzēju spēlēt. Tad, kad pēc sacensībām nesim bija sacensības un vajadzēja tur spēlēt. Vēl palīdzēju cilvēkiem pāriet pāri ceļam vai vedu pāris cilvēkus uz autovostu, ja viņi paši nevarēja un man vajadzēja palīdzēt. Braukāju ar kemperi uz Lūdzu un Zilupi. Tur arī bija tādas ēdiena palīdzība un vajadzēja gatavot. Un bibliotēka, jā. Tur nesāju grāmatas cilvēkiem neredzīgajiem. Un tā, viss. Nu, arī turpmāk mēs labprāt piedalītos tādos pasākumos. Jāsaka liels paldies Rēzeknes pilsētas domei,
par šādu pasākumu? Šajā projektā mūsu uzņēmums galvenokārt piedalījies tādēļ, lai dotu iespēju jauniešiem gūt vismaz maziņu, bet tomēr kādu darba pieredzi, kā arī nopelnīt naudu, kas arī ir ļoti nepieciešams jauniešiem. Jo, cik es pati zinu, jauniešiem ir ļoti grūti atrast vietu mūsu darba tirgu, ja nav nekādas pieredzes. Es iesaistījos šajā darbā, jo tā bija ļoti laba iespēja vasarā pastrādāt un iepazīt darba jomu, varbūt, kur es vēlētos saistīt savu nākotni. Bet es ar to noteikti savu nākotni nesaistīšu, jo priekš manis tas liek mazliet tāds vienmuļs un garlaicīgs darbs. Bet mani pienākumi šeit bija novākt galdiņus. Ja vajadzības gadījumā mums ir daudz ekskursiju grupu, tad mums ir jāapkalpo viņi tādā ziņā, ka mēs viņiem nesam pusdienas, vakariņas, launagu vienkārši. Mums ir jāservē ēdienas viņiem. Protams, es iemācījos galda servēšanu, tas ir jau tāds lielāks pluss priekš manis. Un, kopumā man darbs patika. Tīri neko tāds. Tikai, protams, garas stundas iznāca, tad ilgāk pastrādāt. Bet man tas patika un perspektīvas nākotnē vispār ir grūti teikt. Jo kafejnīcu ir daudz un jaunieši labprāt vasaras periodā vismaz ies pastrādāt. Bet vai viņi to gribēs ilglaicīgi? Grūti teikt, jo tas ir diezgan grūti, maiņas un darbs nav viegls. Bet, tad jau redzēsim. Vēl viens liels pluss, ko es uzskatu, mēs devam jauniešiem, tā bija iespēja nostiprināt viņu sevī tieši disciplīnas un atbildības sajūtu. Jo pabeidzot skolu, meklējot vai pat iestājoties darbā, šīs iegūtās iemaņas viņam ļoti noderēs. Vasaras periodā mēs nodarbinājām 3 jaunietes, meitenes vidusskolnieces, kuru darbs tiešām mani ļoti apmierināja, jo tomēr viņas atnāca pie mums bez jebkādas pieredzes. Un laika gaitā viņas parādīja, ka viņas ir atbildīgas darbinieces. Sociālais dienas iesaisties šajā projektā, lai pirmkārt palīdzētu bērniem apgūt prasmes, kas noder tālāk izvēlē. Darba izvēlē dzīvē, otrkārt, lai arī varētu palīdzēt mūsu darbiniekiem atvieglot pildīt savus pienākumus. Es vēlos iegūt jaunu pieredzi, paplašināt savu redzesloku. Jā, un tieši šajā darbā mēs ļoti kontaktējamies ar cilvēkiem, tāpēc tā attīsta tā kā prasmi. Pirmkārt, tas ir galvenais, mums ir izvest viņus ārā, mūsu pensionāro pakalpojumu centra klientus. Mēs taisām dekorācijas un palīdzam sociālajiem darbiniekiem. Izklādējam klientus, runājam ar viņiem, sniedzam vajadzīgos materiālus, lai viņi kaut ko varētu kaut kāds maketus taisīt, kaut kāds nolīdzīgi. Un jūs pašiem patīk šis darbs, kas tagad veic? Nav tā, ka viņš ļoti patīk, bet ir interesanti, jo katru dienu ir savādāki cilvēki un katrs ir īpašāks un katrs ir savādāks. Jo tas ir pārāk smagi priekš manis, jo šie cilvēki kaut kā mazliet arī apgrūtiņu mani, līdz ar to tas viss man ietekmē un mēnesi vēl te var strādāt, bet ilgāku laiku posmu gan ne. Mēs esam apmierināti, bērni ir radoši, strādāt griboši. Protams, uzreiz viss nesanāk, kā viņi gribētu vai kā mēs gribētu, bet ar laiku to iemācīsies un pildīs labi savus pienākumus. Galvenais uzlabojums, ko es gribētu, lai būtu iespēja vairāk bērniem piedalīties šādos projektos, jo gribētāji ir vairāk, arī mēs varētu atrast tādiem bērniem vairāk darba vietu. Es gribēju piedalīties šajā projektā, jo pirmkārt gribēju attīstīt savas komunikācijas prasmes, un man ir tikai vēl 18 gadi, tāpēc gribētu nedaudz vairāk pieredzes, tāpēc arī piedalījos šajā konkursā. Man ļoti patīk sarunāties ar cilvēkiem, īpaši, ja cilvēku ir daudz, man patīk viņiem palīdzēt, sarunāties, uzzināt kaut ko jaunu un dalīties ar citiem informāciju. Mani pienākumi šeit ir konsultēt cilvēkus, turistus,
kuri atnākuši un gribētu uzzināt kādus maršrutus, ceļus un apskatāmās vietas. Jauniešu nodarbinātības programmas ietvaros Turizma attīstības centrā strādā trīs jaunieši. Viņi darbojas kā klientu apkalpošanas speciālisti, un šogad darba viņam bija īpaši daudz, jo īpaši pieaudzis turistu skaits, kuri apmeklēja Rēzekni. Esmu pārliecināts, viņi ieguva ļoti labu pieredzi, kura noderēs viņam arī turpmākajā dzīvē. Jauniešu nodarbinātības programma ļauj jauniešiem iepazīties ar jaunām dažādām profesijām un liederīgi pavadīt vasaras brīvlaiku. Ja spriest par mūsu vēsturi, protams, ir daudzas vietas, kur noteikti vajag apskatīt, un apkārt šīm vietām vajag veidot turismu Rēzeknē. Galvenais uzdevums, ko mēs gribējām sasniegt ar šo darbību, iesaistīt jaunatni un dot viņam iespēju uzzināt, ko nozīmē darbs, ko nozīmē strādāt uzņēmumos. Es izvēlējos pieteikties vasaras darbam, jo es gribēju gūt jaunu pieredzi, uzzināt, kā tieši strādā cilvēki man nozarē, kurā es mācos vides dizainā, un redzēt, kā viss top, ko mēs tagad redzam, piemēram, veikalos, un kā tas top darbnīcās. Es palīdzu veidot tēkrekliņus, krūzītes izgatavot, administrācijā palīdz arī meitenēm strādāt dažādus arī uzkopšanos darbus. Protams, ņemot vērā to, ka cilvēkam nav pieredzes, nekādi īpaši nozīmīgi darba pienākumi nav, jā, bet mēs cenšamies viņu iesaistīt mūsu iekšējos dokumentu aprites procesos un arī ražošanas procesos. Viņa palīdz mūsu biroja administratoriem sakārtot dokumentus, un viņus palīdz arī dizaina nodaļai pie dažādu darbu izpildes, pasūtījumu izgatavošanas, pie tīrīšanas darbiem, apstrādes darbiem, pie dažādiem smalkiem un varbūt ne īpaši nozīmīgiem, bet svarīgiem darbiem. Tas ir interesanti uzzināt daudz ko jaunu var. Tas arī daudzi jaunieši vienkārši atpūšas mājās, neko nedara, bet tas ir labs stimuls kaut ko darīt, naudu iegūt, pieredzi. Es esmu vispār apmierināts ar to, ka ir tāda programma beidzot pilsētā. Tas man rada ļoti lielu prieku, un es esmu arī apmierināts ar to cilvēku, kas atnācis pie mums un kas mums palīdz. Ieteikumi būtu tādi, ka varētu tie cilvēki, kas vēlās pieteikties darbā, varbūt nedaudz arī ātrāk to visu darīt un laicīgāk. To varbūt nevajadzētu atlikt uz pēdējo momentu, bet kādas divas, trīs mēnešus iepriekš to visu darīt. Tāpēc mēs ceram arī ļoti uz turpmāko sadarbību gan ar uzņēmējiem, gan ar iestādēm, gan ar organizācijām, ka mēs šo programmu arī nākamajā gadā varēsim īstenot un mācīsimies no šī gada idejām, no priekšlikumiem, ko arī uzņēmēji un iestādes būs teikušas, jo šogad programma tiek īstenota pirmo reizi, bet cerams ne pēdējo. Un ir svarīgi, ka jaunieši Rēzeknes pilsētā dzīvo, mācās, brauc pasaulē, mācās jaunas lietas un atbrauc atpakaļ un šeit strādā, jo tikai tā var pilsēta attīstīties.